Politikā vajagot dzimuma kvotas, saka progresīvie politiķi un to vēl progresīvākie atbalstītāji. Bet uz citu rēķina, kad ir iespēja izvirzīt Rīgas mēra kandidātu sievieti, progresīvie izvirza vizuāli un runās klasisko lauku pagasta veci. Kad ir iespēja Eiropas parlamenta vēlēšanās, kā savu pirmo numuru sievieti ievēlēt, ievēl Mister Stabiņu. Bet, nu, kvotas ir jāpieprasa, jo nav tās taisnības uz pasaules.